Čau, čau, lauvas! 25. gada janvārs. Lauva zīme ir viena no tām zīmēm, kam mēneša sākums var būt tāds sarežģītāks, samazlotāks un stresaināks. Tātad par pieaugt stresa situācijas, tāpēc laicīgi gādājiet par tādu iekšēju mieru, par savu veselību. Īpaši tiem, kam ir kaut kādas ar asinsriti saistītas problēmas vai ar sirdi, tie īpaši piedomā, lai būtu komfortā paši ar sevi, nostipriniet savu veselību, gan fizisko, gan emocionālo. Un atrodiet laiku šajā mēnesī tādām dziļām emocionālām sarunām un rūpējieties paši par sevi. Var gadīties, ka kāds atradīs šo mieru tādās ezotēriskās, mistiskās praksēs. Tam var pievērsties šajā mēnesī diezgan daudz lauvas pārstāvi. Īpaši labi to kopā darīt ar partneri. Tad tas guvums, ko jūs gūsiet, vēl dubultosies, būs lielāks. Lauvam arī labi plānot laiku šajā mēnesī. Tas ļaus būt ražīgākiem un sasniegt vairāk no tā, ko jūs esat iecerējuši. Te jūs varat izrādīt arī savu radošumu un zvaigznes piedāvā nedaudz pariskēt šajā mēnesī. Var parādīties arī tā iespēja finansiālai veiksmē šajā mēnesī, bet tomēr es jūs brīdināšu, kaut arī zvaigznes tā sola, to veiksmi, tomēr esiet piesardzīgi un izdariet tādus, ja esat nolēmuši izdarīt patiešām riskantus soļus, tad varbūt ir vērts paskatīties, kas notiek jūsu personīgajās kartēs, vai arī konsultēties ar attiecīgās jomas profesionāļiem, pirms jūs izdarat patiešām kaut ko riskantu. Kaut gan Venēra 8. mājā, kā jūs teicu, viņa sola šo veiksmu, un viņa arī jūs pašus padarīs tādus valdzinošus, pievilcīgus, un jums arī partneri, ko jūs satiksiet, jums arī virmos tādas skaislības un tāda patikšana, un arī tie partneri būs gan liktenīgi, gan harizmātiski šajā mēnesī, un starp partneriem valdīs ļoti spēcīga fiziska pievilkšanās. Jau no pirmajām iepazīšanās minūtēm starp cilvēkiem var veidoties īpaša saikne. Un atcerieties, ka mīlestība ir kā vējš. To reizēm mēs neredzam, bet to mēs sajūtam. Lūk, šo te mīlestības sajūtu, to vieglumu, to pacilājošo sajūtu, to vēja plūsmas sajūtu, ko ar mīlestību es jums arī novēlu, lai tā jūs pavada visu gadu, lai tā jums ļauj viegli, brīvi, atvērti plūst pa dzīvi, lai patiesi jums šis gads ir veiksmes un laimes pilns. Ar tā, visu labu!